No šodienas Valmierā 1. līdz 6. klašu skolēniem ir iespēja reizi dienā savās mājās saņemt brīvpusdienas. 6 skolēnu būsiņi ar īpašu marķējumu uzlīmi skolēnu brīvpusdienas paliec mājās šodien izvedāja 746 siltas pusdienu porcijas. Vairāk nekā puse no skolēniem, kur ikdienā skolēta brīvpusdienas, pieteicās šim pakalpojumam. Mācību process kaut arī attālināti, bet turpinās, un tas ir liels izaicinājums gan bērniem, gan viņu vecākiem, atzīst Valmieras pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētājs Jānis Baigs. Lai ģimenes šajā laikā atbalstītu, pieņemts lēmums par brīvpusdienu nodrošināšanu reizi dienā, pievedot siltu maltīti skolēnam pie mājas durvīm. Pašvaldība atzīst, pirmo reizi notiek tik apjomīga un sarežģīta piegāde. Pirmais solis, protams, bija tāds, ka tika apzināts visas masturīgās ģimenes, un kuriem būtu nepieciešams šis pakalpojums, un tas pagājušajā nedēļā jau tika nodrošināts savādākā formātā. Un tad radās arī šī ideja, kad, nu, ja reiz arī finansējums ir šim visam paredzēts, jā, ēdināšanai, un ka tas varētu būt tāds ļoti labs atspaids arī vecākiem, tad, nu, kā līdz šim tika ēdināt 1-6 bērni, ja vien no 1. Līdz 6. Klasē arī tika pieņemts lēmums, ka mēs šo procesu turpinām pievedot mājās. Pagājušajā nedēļā pašvaldība aicināja skolānu vecākus portālā e-klase aizpildīt aptauju par nepieciešamību saņemt brīvpusdienu piegādi. Un vairāk nekā pusi no skolāniem, kuri ikdienā skolā ēd brīvpusdienas, pieteicās šim pakalpojumam. Pusdienu piegādi nodrošina Valmierā, kā arī tuvākā apkārtnē. Pašvaldībā min, ka tika iesaistīti ļoti daudz cilvēku, lai tas tiktu īstenots. Jāsazīmē, bija pareiza loģistika. Tātad mums ir kopā pa pilsētu 265 piegādes punkti, pilsēta un nedaudz arī ārpus pilsētas. Tas tiks vest no divām skolu tātad ēdnīcām un piegāde veiks 6 skolu busi. Un kopā šodien tiks izvadāts 746 porcijas. Skolēnu vecāki informāciju par piegādes laikiem saņem e-klases pastā un īziņas veidā. Katram busam ir divi maršruti, kas nav ilgāki par 40 minūtēm. Piegādes laiks ir jāievēro, lai porcija pie ēdājiem nonāktu silta. Pusdienu paciņas nodošana veic skolu medmāsas, kuras ir īpaši instruētas, ievērojot visus higiēnas un drošības noteikumus. Par silto pusdienu sagatavošanu rūpējās uzņēmums SIA kantīna B, kas ir ēdināšanas pakalpojums sniedzējis Valmieras izglītības iestādēs. Nu, es gribu pateikt lielu paldies pilsētas domei par to iespēju, ka bērniem būs iespēja baudīt pusdienas. Es gribu pateikt paldies saviem darbiniekiem, kas atsaucās. Un mēs kopā to izdarīsim, protams, un šodien pār pa 700 porcijām tiek gatavotas. Ēdienkartes sastādījām visai nedēļai, protams, jā, un šodien mums ir makaroni ar gaļu un dārzeņiem, un salātiņi ir kāposti ar tomātiņiem un krējumiņi, un klāt ir auglis, un viss katrs tiek iepakots atsevišķi maisiņā, paciņās, un pēc tam lielajās kastēs. Porcijas, kas paliek pāri, tiek nogādātas Valmieras zupas virtuvē. Brīvpusdienas bērniem tiks nodrošināts, kamēr valstī būs noteikti ārkārtējā situācija, bet neilgāk par mācību gada beigām. Elīna Upīte, Envats Mosakovskis, Vidzemes televīzija.